Latvijas Nacionālās operas lielajā zālē ir izstādīts jauns, unikāls lielformātā mākslas darbs gleznotāja Andreja Glīša 120 kvadrātmetrus liela glezna. Mākslas darbs ir iemontēts teātra Dzelzs priekškarā, un turpmāk to varēs apskatīt Latvijas Nacionālās operas apmeklētāja jauno 6. Māja, kad skanēs Ilonas Bagelas solo programma, un 10. maijā, kad opernamā viesosies pasaules slavenais amerikāņu baritons Tomas Hempsons. Darbs veido organisku saspēles starp dažādiem laikmetiem 19. Gadsimta beigām, kad tapa lielās zāles interjeras un mūsdienām. Par to vairāk pastāstīs mūsu kolēģi Ilze Strenga. Gleznotājs Andris Eglītis, radot savu līdz šim lielāko gleznu, kur atdzīvina opernama Dzelzs priekškaru, esot izlietojis 150 litrus krāsu. Lielais formāts ir viņa stihija, kur jau pārbaudīta operas Hamlets iestudējumā, kad tāpā 8 krāšņi izrādas proscēnī. Jaunā darba vizualitāte ir aļģes, kuras fascinē ar savu īpatnējo formu. Aļģes man rāda savus žestus, un es viņiem atbildu glezniecību žestu valodā. Tā ir tāda glezniecības un aļģu žestu saruna. Tam darbam viņam jābūt pietiekoši universālam un arī tādam, ka neapnīk to stundu vai divas uz viņu skatīties, ka viņš nav tāds, varbūt, nezinu, plakātiski ilustratīvs, bet ka viņš ir tāds, ko tu īsti nevari notvert, un viņš urda un izaicina iztēli. Ideja par operas Dzelzs priekškara apgleznošanu ir operas valdes priekšsēdētāja Egila Stiliņa izsapņota. Apgleznota Dzelzs priekškara ir Vīnes valsts operā. Turpat notiek konkursi, lai mākslinieki priekškara apgleznotu. Mūsu opernamā tapušās mākslas darba mecenāts ir Jānis Zuzāns. Ar ko mēs atšķeramies arī no Vīnes. Vīnes valsts operā šis priekškara tiek piesakts ar tādu kopēju, teiksim, gleznojumu uz tādu impregnētu audumu. Mums ir integrēts šajos kvadrātos, Dzelzs kvadrātos iekšā šīs bildes. Tas ir tāds tilts starp muziku un mākslu. Pie viena mēs gūstam ļoti jaunu estētiku. Andris Eglītis 120 kvadrātmetrus lielo apjomu gleznoja vienlaicīgi. Un vēlāk 52 gleznas daļas iemontētas Dzelzs priekškarā. Pirms tam tās impregnētas uguns drošībai. Bija tie brīži, kas it kā ņem tādu diezgan pieklājīgi izmērotu un gleznojumu, bet šajā formātā tas izskatās pēc kaut kāda tāda sasīkumošanas. Un visu laiku bija tā kā jātur tā brīvība un tā drosme, ka jāglezno ar metru platām, otām un lieliem atvēzieniem. Pirmais koncerts ar jauno vizualitāti jau 6. maijā. Ilonas Bagveles Kurta Vēle programma. Tur ir gan mīlestība, gan naids, gan dziļi dvēseliski pārdzīvojumi, gan humors arī par visu notiekošo, kas bija notika tad un kas notiek tagad. Man sagādā prieku tā tiešā saruna, un es ļoti ceru, ka tā ir tāda enerģijas apmaiņa. 10. maijā ir pasaules slavenais amerikāņu baritons Tomas Hempsons, kurš sniegs līderābentu un dziesmu koncertu ar klavieriem. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.